tagad, kad tas, mēs esam sapratuši, kā reaģēs, respektīvi nereaģēs, piesardzīgs atbalsts, kurās sabiedrībās droši vien lielāks, tas ir arī, nu, varbūt vismaz slēpta aizkulisēs noraidoša reakcija kādā no rietumu valstīm. Es domāju, ka piesardzībai šobrīd nav pamata. Mēs runājam par jaunu fāzi kara kontekstā, par to, ka Ukraina uzņemas atbildību, par to, ka Ukraina arī sāk ne tikai aizsargāties, bet arī uzbrukt. Tieši šobrīd, par ko runā vairāki militārie eksperti, ir nepieciešamība nodot ieroču. Un mēs redzējām pēdējās dienās, kas atkal ir kontekstā ar pretgaisa aizsardzības sistēmām, kur ir nepietiekošas sistēmas. Līdz ar to šobrīd ir nepieciešama ļoti intensīva, aktīva palīdzības sniegšana, lai Ukraina zināmā mērā varētu gan nosargāt, gan potenciāli arī kādā citā reģionā attīstīt kaut ko ļoti līdzīgu. Ieroči, rietumi ieroči šobrīd Kurskā, nu tur ir bijuši publiski paziņojumi no Kanādas, Lielbritānijas par atbalstu, bet es saprotu, pēc attēliem ir redzami Vācijas, ir redzama ASV bruņu tehnika, tur vispār ir redzams kaut kādas sarkanās līnijas šobrīd? Nu nā, tās sarkanās līnijas arī kļūst par tādu, nezinu, biezputru jau apkaltuši, jau ko visu laiku mēģina mīcīt, ja lai viņi kļūtu mīkstāki, bet reāli, nu, šis Ukrainas uzbrukums parādīja, ka viss šīs sarkanās līnijas, nu, tas ir tāds liels mīts no Krievijas puses, ja, jo vairāk tas bija vajadzīgs kaut kādām iekšējām vajadzībām, ja, teiksim, iekšpolitiski stāstīt, kāpēc NATO, kāpēc Ukraina, kāpēc Rietumu ieroča, bet īsti nu, nekādas reakcijas no Krievijas puses nav. Un šīs masīvās Ukrainas apšaudes, tas nav noteikti saistīts ar Kurskas notikumiem. Tā apšauda noteikti gatavojās jau labu laiku. Un tur Ukrainā to... Jā, bet Ukrainā mina taisna šo Belousovu Krievijas aizsardzes ministra tādu rokrakstu, jā, viņš ir ekonomists, viņš zina, kas var ietekmēt Ukrainu. Trieciens bija nevis Ukrainas neatkarības dienā, kad bija brīvdiena, bet darbdienā, kad visvairāk lielāka enerģijas noslodze ir, jā. Un tas ir plānots, bet tas noteikti nekādā gadījumā nav uz šo Kurskas operācijas saistīts.